Re, viss ēters ir te! Un tāpat kā iepriekšējos saimas sasaukumos, arī 14. Saimā tiek veidota vēža pacientu atbalsta grupa. Vairāk deputāti piekrīt. Vēža ārstēšana ir uzskatāma par prioritāru un solu uzstāt uz vajadzību ņemt vērā pacientu organizāciju ieteikumus. Un turpina Zanda Ozola Balode. Onkoloģijas pacientu piketu apmeklēja arī daudzi saimā jaunievēlētie deputāti. Viņu vidū vairāki ārsti, kuri pieteikušies strādāt vēža pacientu atbalsta grupā saimā. Darīsim visu, ko mēs varam. Saprotam, ka šobrīd ir krīze, ir grūtības ar to budžetu veidošana, bet mēs darīsim visu, lai vienkārši turpināt to sākto darbu, kur jau iepriekšējā saimā arī darīja. Par zāļu cenām mums arī jārunā. Ja tikko mēs runājām ar onkoloģiskiem blakus, tikko pacientiem, kuriem blakus valstī, piemēram, Lietuvā, šīs inovatīvās zāles ir uz pusi lētākas. Ja? Un mums ir 10 000, un tur ir, piemēram, 5 000 uz mēnesi. Uz onkoloģijas nozares problemātiku topošās valdības kolēģiem gatava norādīt arī ekonomikas ministre, kura iepriekš darbojusies onkoloģijas pacientu atbalsta grupā saimā. Svarīgi ir to rīkoties pēc iespējas mērtiecīgi, un arī medikamentiem jābūt pieejamiem nevis kaut kad otrajā līnijā vai trešajā, bet jau vislabākajiem pašā sākumā, lai pēc iespējas ātrāk cilvēki varētu izveseļoties un turpināt pilnvērtīgu dzīvi. Sazinājāmies arī ar topošās valdības veselības ministra kandidātu Līgu Mendelsoni, kura apstiprināja, ka onkoloģijas jautājums uzskata par vieniem no būtiskākajiem veselības nozarē, kā arī norādīja, ka finanšu iespēja robežās ir jāturpina onkoplāna iedzīvināšanu. Zanda Ozola Balode, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.